Re, viss ēters ir te! Pieaugot saslimstībai ar COVID-19, valdošās koalīcijas partneri vienojās pagrināt valstī izsludināto ārkārtējo situāciju līdz 28. februārim. Spēkā paliks visi esošie ierobežojumi. Un politiķi arī vienojās, ka ar laiku iedzīvotājiem, piemēram, sabiedriskajā transportā, būs pienākums valkāt medicīniskās maskas vai FFP2 respirātorus. Valdības sēde, kurā plānos pieņemt lēmumus, notiks ceturtdien. Turpina Ilja Kozi. Līdz ar COVID-19 omikrona paveida izplatību pasaulē un saslimstības pieauguma tepat Latvijā, koalīcijas partneri nolēma pagarināt ārkārtējo situāciju līdz 28. februārim. Tas nozīmē, ka visu šo laiku, kā līdz šim, daudz veikalu un pakalpojumu būs pieejami tikai uzrādot COVID-19 certifikātu. Turklāt, premjers Krišjāns Kariņš uzsvēra, ka ir jāmaina stratēģija cīņā pret COVID-19. Tā doma, ka ar ierobežojumiem mēs pārvarēsim visu, tas nav iespējami. Vienīgā valsts pasaulē, kas aizvien cenšas ar stingriem ierobežojumiem apturēt šo slimību, ir Ķīna. Valdība pamazām virzīsies arī uz to, lai ar laiku ieviestu pienākumu sabiedriskajās vietās valkāt FFP2 respirātorus vai medicīniskās maskas. Proti auduma maskas vairs nederēs, taču vispirms ir jāizdara mājas darbs. Jāpārliecinās, ka medicīniskās maskas Latvijā ir piegādātas pietiekamā apjomā, tieši tāpat kā respiratori, ka ir skaidrs strādājošs izplatīšanas mehānisms, lai šīs maskas un respirators cilvēkiem darītu pieejamas, un tad mēs varēsim nosaukt konkrētu datumu, ar kuru varētu būt spēkā prasība šīs maskas izmantot visur tur, kur šobrīd sejas aizcegi. Koalīcijas sadarbības padomes sēde šodien turpinājās 10 stundas. Ministru prezidenta biedrs Jānis Bordāns kritizēja šodienas sēdei sagatavotos priekšlikumus. Faktiski ir viens iemesls šādai neproduktivitātei. Uz sadarbības sanāksmi netika atnesta piedāvājumi ar ļoti skaidru risinājumu, ar tālāku mūsu rīcības plānu, ar algoritmu, kā mēs rīkosimies vienā gadījumā, kā mēs rīkosimies citā gadījumā. Tāpat tiks paplašināta darbinieku testēšana, taču partneriem vēl ir jāvienojas par to, lai šie testi būtu lētāki un pieejamāki iedzīvotājiem. Valdošo partiju pārstāvi vienojās arī par to, ka ir jāievieš certifikātu derīguma termiņi. Visām vakcīnām tie būs 9 mēneši, izņemot Janssen vakcīna, kurai derīguma termiņš būšot 5 mēneši. Plānots, ka šie un citi lēmumi tiks pieņemti valdības sēdē ceturtdien. Ilja Kozins, Latvijas televīzija.